Tā, labi, iesāksim pirmo ģeometrisko nodaļu šajā 12. Klasē. Kopumā laikam, ja nemaldos, tādas būs 3 no 7. Tātad piramīdas būs tagad. Novembrī tas sanāk aptuveni. Decembrī būs par rotācijas ķermeņiem. Tad, principā, būsim izņēmuši divas algebras, divas ģeometrijas tēmas. Un, attiecīgi, otrajā semestrī mums paliks funkcijas, vienādojumi un nevienādības un to sistēmas no algebras un no analīzes viedokļa un ģeometrijā, tātad ģeometrisko ķermeņu kombinācijas, kur mēs kombinēsim dažāda veida ķermeņus, ja, pieņemsim, nezinu, lodi ar cilindru, kaut ko tam līdzīgu. Tagad ķeramies pie trešā paragrāfa. Es atvainos, nodaļas. Trešā nodaļa. Piramīdas. Nu, man vismaz tad, kad pirmā asociācija, kas nāk prātā, kad es dzirdu vārdu piramīdas, ir Grieķija. Ja, Grieķu piramīdas. Un principā jau tās arī ir no ģeometriskā viedokļa piramīdas. Formālo definīciju nerakstīšu, bet ideja, ka tad, ja mēs domājam par Grieķu piramīdām, nu viņas pārsvarā ir četrstūra piramīdas. Tātad pamatā ir četrstūris, un tad visas tā kā satiekās sānu skaldas virsotnītē kaut kādā. Ja? Tad formālā definīcija būtu, tas ir principā daudzskaldnis, kuram pamatā ir kaut kāds n-stūris, un sānos attiecīgi trīsstūra. Tās pārējās skaldnes attiecīgi ir trīsstūri ar kopīgo virsotnīti augšā. Tad uzzīmēsim kaut kādu patvaļīgu. Es tās ņēmis piecstūra, piemēram, piecstūra piramīdu. Tad pamatā zīmējam piecstūri. Pamatā zīmējam piecstūri. Tikai paņemam varbūt mazliet šitā kaut kā. Un šeit es ņemšu kaut kur šeit. Tātad tas man ir tas piecstūra pamats, un šeit man ir virsotnīte, kuru es savienoju ar visām tā daudzstūra. Ar visām daudzstūra. Stūriem. Ar visiem daudz stūru stūriem. Nu, šajā gadījumā parasti pamatu tātad atkal apzīmē ar A, B, C un tā tālāk. Cik nu mums viņu ir? A, B, C, D, šajā gadījumā E. Virsotnīte, nu, šeit es esmu ņēmis M. Pārsvarā arī mēģināsim ņemt M. Ja, virsotnīte ņemsim par M, ja nav teikts uzdevumā citādā. Tātad pamatā ir n-stūris, tad šis mums ir pamats, n-stūris. Principā jau var būt arī trīsstūris, ja? Pamatā var būt arī trīsstūris, bet var būt arī lielāks par trim pamatā, bet sānu skaldnes trīsstūri. Sānu skalnes ir trīsstūri. Ir trīsstūri. Nu, kuriem ir šī kopīgā virsotne. Visi sānu skalnes satur virsotnīti M. Un apzīmē parasti sāk ar virsotni M un attiecīgi A, B, C, D, E. Šādi apzīmēsim piramīdas. Tā. Daudz, kur mēs rēķināsim kaut ko, mums nozīmīgu lomu spēlēs piramīdas augstums. Valkam šeit, kur ir perpendikuls. Jā, tātad MO. MO perpendikuls. Ir perpendikuls pret pamatu. Ir piramīdas augstums.
perpendikuls pret pamatu, mums ir piramīdas augstums. Tā, nākamais rakstura lielums. Principā, es neuzrakstīju paragrāfu, principā pirmais paragrāfs pamatjēdzieni. Ja? Pamatjēdzieni par piramīdu. Kas ir piramīda skaidrs? Pamats ir tas daudzstūris, sānus kaldas ir tie trīs stūri ar kopīgo virsotnīti M, perpendikuls novilkts pret pamatu mums ir augstums, piramīdas diagonāls čēlums. Tas ir šķēlums ar plakni, kas satur šķēlums ar plakni. Rakstīsim tā, nevis tā kā es teicu, bet šķēlums ar plakni caur virsotni. Un jebkuru pamata diagonāli. Tad principā šķēlums šeit vienmēr būs, diagonāls šķēlums šeit būs trīs stūris. Ja? Nu, piemēram, kurš mums te smuki uzzīmējās, nu, piemēram, es te uzvilkšu BD, ja? BMD, piemēram BMD. Šis te. Šis ten būtu mums diagonāls, viens no diagonāls šķēlumiem. Kas ir interesanti, ka trīs stūri piramīdai mums nebūs diagonāls šķēlums, tāpēc, ka trīs stūrim nav diagonāļu. Ja? Pašam trīs stūrim pamatā nav diagonāles. Tā, no ievada tas arī principā viss. Otrais paragrāfs. Leņķi piramīdā. Uzzīmēsim citu, tā kā tas jau zīmējums ir diezgan aizpildījies. Es varbūt zīmēšu šeit, lai es ar lielāku zīmējumu uzzīmētu. Zīmēsim četrstūru piramīdu. Kaut kas aptuveni šitāds. Kaut kas šitāds pamatā. A, B, C, D. Un virsotnīti M ņemsim kaut kur šeit. Atkal savienojam visas. Tātad šeit M, A, M, B, M, D. MB mums ir aizmugurē, neredzama, raustīta, un MD. MC es atvainojos. Un es te rakstīšu daudzus leņķīšus, un mēs tad sapratīsim, kas tie ir. Kas tie ir, ko viņi definē. Sāksim ar leņķi BM. C. BMC. BMC. Tātad mēs sauksim par leņķi pie piramīdas virsotnes M. Pie piramīdas virsotnes. M. Protams, ka tas nav vienīgais leņķis pie piramīdas virsotnes. Tad mums DMC arī būtu leņķis pie piramīdas virsotnes. Tātad šajā gadījumā tie leņķi var nebūt vienādi, ja? Protams, ja tā piramīda ir neregulāra. Leņķis MAC.
MAC. Es atvainojos, MAB. MAB. Tas mums būs leņķis starp sānu šķautni. Leņķis starp sānu šķautni. Nu šajā gadījumā MAS starp sānu šķautni. Šajā gadījumā MA. Un pamata malu. Un nevis starp pamatu. Es ceru, ka mēs atceramies, ka leņķis starp šķautni un pamatu bija tur kaut kas ar projekcijām un augstumu saistīts. Ja? Bet starp pamata pašu malu, šajā gadījumā starp malu AB. Ne? Un pamata malu AB. Pamata malu, es te pasvītrošu vārdīgu malu. Labi, nākamais leņķis CM. O, nu kur O man nav novilgts, bet O tad būs augstumiņš. Šeit kaut kur, ņemsim šeit, man ir MO augstums. Un tad CMO mums ir šis ten augšā leņķīts. Ne? Tad tas būs starp sānu šķautni un augstumu attiecīgo MO. Es tad rakstīšu leņķis starp sānu šķautni tikai šai gadījumā MC. Tāpēc es pēdiņas likšu. Ja? Leņķis starp sānu šķautni MC un šai gadījumā augstumu MO. Nu, kāpēc es te tik sīki izrakšu? Tāpēc, ka daudzos tajos uzdevumos šī īstībā nodaļa nav nemaz tik maza. 54 līdz 77. Nu, nav arī tik liela 24 lapuses, bet tad uzdevumos daudz, kur būs nu, tur dotie lielumi, tur, piesim, dots kā leņķis starp sānu šķautni tādu un augstumu to un to, ir tik un tik. Tad mēs saprotam, ka, nu, piemēram, šeit CMO ir tas leņķītis. Leņķītis MCO. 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 Tas mums nemaz te nav iezīmēts. MCO, tad jānovelk šeit. Tas ir šis. Un šis tad būs arī kas? Šis tad būs tas leņķis starp sānu šķautni. Es te varu rakstīt atkal pēdiņas. Sānu šķautni MC. Un pašu pamata plakni. Un pašu pamata plakni. Un pamata plakni. Šeit pasvītrošu plakni. Līdzīgi kā tur es pasvītroju malu. Tas nav viens un tas pats, protams. Labi. Leņķis MEO, kur E burtiņš nav, tulīt ielikšu. Un M, tātad E mums atradīsies uz AD, tā ka ME mums ir augstumiņš šeit. Tātad tas mums būtu šis leņķis idejiski. Un tas mums būs, tātad, tas būs tas divplakņu kakta leņķis. Ne? Divplakņu kakta leņķis. Par ko mums bija 11. Klasē, tur tajā lielajā ģeometrijas tematikā par paralelitāti, perpendikularitāti un visiem šķēlumiem un tām lietām. Divplakņu kakta leņķis pie pamata malas AD, pie pamata malas AD, pie pamata malas AD. Nu, pamata šķautnes varētu teikt. Un laikam pēdējais leņķis KF L, kas mums te galīgi nav, neviens, ne otrs, ne trešais burts,
Tātad, kas te būs? Es izvēlos uz šķautnes MC kaut kur, punktiņu F. Un tas, ko es tagad velku, varbūt mazliet augstāk, šeit kaut kur F. Un tas, ko es tagad daru, es velku divus augstumus no šī punkta. Es velku augstumu šajā sānu skaldnē MCD. Šeit ir augstums pret to punktu. Un pieņem, nu, skaidrs, ka viņš te kaut kur krusto šeit CD un pieņemsim, ka šis mums ir punkts K. Un līdzīgi es tajai otrai sānu skaldnei, kas tā mums ir M, B, C, arī tajā es velku no šī punkta F augstumu. Tātad šeit ir augstums un te viņš kaut kur krusto MB. Tātad šajā gadījumā punkts L. Punkts L. Jā. Nu un tad šis leņķītis, kas te veidojas, tas arī, protams, ir divplakņu kakta leņķis. Bet nu šajā gadījumā nevis pie pamata malas, bet pie sānu šķautnes. Nu šajā gadījumā pie sānu šķautnes MC. Atceramies, kā divplakņu kakta leņķim, kas bija no punkta, mēs vislabāk valkam tātad augstumus, un leņķis starp šiem augstumiem arī mums ir divplakņu kakta leņķis. Trešais paragrāfs, šeit pirmie divi īsi paragrāfi, nu trešais būs jau pagarāks un šodien noteikti man pēdējais no filmēšanas viedokļa. Varbūt pat visu nepaspēšu viņu. Skatīsimies. Piramīdas virsmas laukums un tilpums. Piramīdas virsmas laukums